Jau no šodienas ikvienam Latvijas iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas nodot testu uz C hepatītu un HIV infekciju. Un šādu iespēju šonadēļ sniedz, kā jau Gusts minēja, Eiropas testēšanas nedēļa, lai veicinātu sabiedrības izpratni par skrīningu un aicinātu pārbaudīties ikvienu vismaz reizi mūžā. Latvijā C hepatīta un HIV infekcijas saslimstības rādītāji ir viena no augstākajiem Eiropas Savienībā, bet kāpēc šie rādītāji neuzlabojas? Un vai šo infekciju ārstēšanā arī ir nozīmīga agrīna diagnostika? Par to izveicāsim Latvijas infektoloģijas centra aknu slimību nodaļas vadītāju, infektologu, hepatologu un HIV AIDS speciālistu asociācijas viceprezidenti Ievu Tolmani. Labrīt. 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 Sakiet, lūdzu, kāpēc tieši šīs divas infekcijas ir izvēlētas Eiropas testēšanas nedēļā, lai aicinātu cilvēkus pārbaudīties? Vai tas iespējams saistīts ar to, ka iespējams, tā teikt, viltīgākā šīs infekcijas ir? Jā, nu pirmkārt, viņas ir viltīgas, jo ilgu laiku pēc inficēšanās vienalga ar C hepatītu vai HIV infekciju cilvēks nejūt neko. Viņam var nebūt vispār nekādu simptomu. No ārpuses mēs nekā nevaram pateikt, ka cilvēkam ir šīs infekcijas. Un arī varbūt ir tāds mīts sabiedrībā, ka tās ir infekcijas, ar kurām slimo tikai narkomāni vai bezpajumtnieki vai kādas īpašas personu grupas, bet nē. Diemžēl šīs infekcijas var skart jebkuru. Un faktiski, kā man viena kolēģi kādreiz teica, kad viņai jautāja, kāds tad varētu būt tipisks C hepatīta pacients, viņa teica, pieejiet pie spoguļa un paskatieties, tāds ir tipisks C hepatīta pacients. Tas nozīmē, ka jebkurš no mums var tikt inficēts, jo šīs infekcijas tiek nododas gan seksuāli transmisīvā ceļā, gan C hepatīta var dabūt dažādas kosmētisku procedūru laikā, manikīri, pedikīri un tā tālāk. Un tas lielākais, varbūt tas, nu, kāpēc mēs vispār aicinām testēties, ja jau sūdzība nav, nu, lai tik dzīvo. Bet gadu laikā C hepatīts var novest pie aknu cirozes vai pie aknu vēža, kas ir jau dzīvībai bīstamas slimības, no kurām faktiski atpakaļ ceļu bieži vien vairs nav. Vai HIV infekcija var novest pie smagām citām infekcijām, ar kurām normāli parastie cilvēki neslimo, bet imūnā sistēma tik novājināt, ka viņi saslimst ar ļoti vienkāršām slimībām un slimo smagi un arī, diemžēl, var nonākt līdz bēdīgam iznākumam. Un, vai ir kaut kāds apjoma vai sasniedzamības rādītājs, nu, kā tās kvantificējamais mērķis šai Eiropas testēšanas nedēļai nolikts par to, cik nu, tie ir matemātiski vajadzētu atsaukt uz pārbaudēm iedzīvotājus Latvijā, piemēram? Šai konkrētai nedēļai tāda konkrēta mērķa nav, bet ir Pasaules veselības organizācija nospraudus mērķi līdz 2030. Gadam izskaust C hepatītu pasaulē kā nopietnu draudu veselībai. Tas, protams, nenozīmē izārstēt pilnīgi 100% visus, bet izārstēt lielāko daļu, jo C hepatīts ir ārstējama slimība. Mēs viņu varam pilnībā izārstēt un pasargāt šos cilvēkus. Nu, ievēram samazināt risku cirozei un aknu vēzim. Bet šīs nedēļas laikā mēs, protams, pēc tam mēģināsim apkopot, vai tā testēšana ir pieaugusi vai nav. Tas galvenais mūsu mērķis ir informēt iedzīvotājus un aicināt katru, kurš nekad dzīvē nav pārbaudīts uz C hepatītu, to izdarīt. Un savukārt, kas attiec uz HIV infekciju, seksuāli aktīviem cilvēkiem būtu jāpārbaudās reizi gadā. Kā uz to, kā uzzināt, ka es esmu vai neesmu bijis pārbaudījies? Nu, tiešām tā atmiņa cilvēkiem mēdz būt īsa. Teiksim, es tagad domāju, kur man ēķu encefalītam revakcinācija tagad vai ir vai nav. Nu, bieži vien tas laiks un informācija mums dzen uz priekšu un dažādas diagnozes un dažādas vēl arī potēšanas un tamlīdzīgi. Kā ir šajā gadījumā? Nu, ja cilvēks piemēram, ir pārbaudījies kādreiz, nu, varbūt, ka viņam tagad atkal tas būtu jāizdara, vai tas pie ģimenes ārsta jāiet, to nu, ja tas ir kaut kad ļoti sen atpakaļ, tad noteikti to vajag izdarīt vēlreiz, ja? Parasti jau cilvēki zina, uz ko viņi pārbaudīt, bet ja nē, tad, protams, ka ģimenes ārsts ir pirmais, kam uzjautāt. Tas ir tas iemesls, kāpēc arī jāapmeklē ģimenes ārsts, vai var doties uz šīm pārbaudēm testēšanas nedēļas laikā arī bez nekāda īpaša nosūtījuma no ģimenes ārsta? Vai ģimenes ārsts vienmēr mums ir jāuzmeklē pat, ja visi kārtībā reizi gadā. Tas būtu tas pareizais solis. Tas ir tas pareizais. Ārpus visa, bet jā, šajā gadījumā, bet, lai ietu pārbaudīt. Bet šajā gadījumā tā tad ir vairākas vietas, kur mēs varam, kur var iet bez ģimenes ārsta nosūtījuma, ja? Un viss, nu, tāda, nu, pieejamākās vietas ir HIV profilakses punkti, kas ir atrodama slimību profilakses kontrolas centra mājaslapā, un tur tātad šīs nedēļas laikā var iet bez maksas, bet ne tikai šīs nedēļas laikā, tur var iet jebkurā
gada laikā, jebkurā dienā parasti viņi darbdienā strādā un visu darbu laiki norādīti. Bet tur ir nepieciešama arī iepriekšēja pieteikšanās vai nē, vienkārši ierasties? Nē, var vienkārši darba laikā ierasties un tas notiek anonīmi un bez maksas un tiek cilvēks pārbaudīts uz HIV infekciju, uz C hepatītu, uz B hepatītu. Tā kā tas ir tāds ļoti labs veids, bet viņi nav pārāk populāri, jo iedzīvotājiem liekas, nu HIV profilakses punkts, nu kā tad es tur iešu? Bet patiesībā tur viss tiek izskaidrots, tas ir anonīmi, bez maksas, tas 20 minūšu laikā ir rezultāts. Tā kā tā ir ļoti laba vieta, kur iet un pārbaudīties. Otrs variants ir, protams, jebkurā arī laikā un arī šīs nedēļas laikā cilvēks var iet nodot asins kā donors, būs labais darbs izdarīts un arī visas infekcijas pārbaudītas. Trešais variants ir vērsties pie ģimenes ārsta un lūgt nosūtījumu. Un ceturtais variants ir jebkurā laboratorijā mēs varam iet un par maksu nodot šīs analīzes. Bet šīs nedēļas laikā ir vēl varianti, jo gan Latvijas infektoloģijas centrā, gan Gaļazar slimnīcā, gan Stradiņa slimnīcā būs konkrēti laiki, kad cilvēki varēs iet, bet tur gan ir jāpiesakās, un tas arī jau pagājušajā nedēļā sociālos medijos izskanēja, jāpiesakās un jāpierakstās uz šiem izmeklējumiem. Mm-hmm. Nu, tā kā mēs par to tiešām ārkārtīgi daudz runājam un akcentējam, ka ir tiešām vēlams pārbaudīties, gribētos arī nedaudz to statistiku saprast, par ko tad īsti mēs runājam, ja mēs varam par šīm pozīcijām atsevišķi īsumā ieskicēt par HIV, kādi ir saslimstības rādītāji tieši Latvijā? Latvijā stāvoklis mazlietiņi ir uzlabojies pēdējo gadu laikā, ja mēs visu laiku bijām pēdējā vietā Eiropā, vai faktiski nu, pirmajā vietā no otra gala, ka mums bija visvairāk jaunu diagnosticēto pacientu, uz 100 tūkstošiem rēķinot, tad šobrīd mēs esam ceturtajā vietā no beigām. Ja? Tā kā mēs esam mazliet varbūt uzlabojušies, bet mums joprojām ir kādreiz liekas labs, inteliģents, smuks, visādi izglītots cilvēks strādā labu darbu un viņam liekas, ka tas viņu neskar. Bet, diemžēl, HIV infekcijai tā vairs neizplatās tik daudz narkotiku lietošanas ceļā, protams, arī, bet seksuāli transmisīvais ceļš. Un tas nozīmē, ka jebkurš cilvēks, kuram ir seksuāls attiecības, var tikt pakļauts riskām. Jā. Tad vecuma grupa līdz ar to arī, tad tas būtu vairāk tomēr jauni cilvēki, vai arī šeit mēs pēc stereotipiem dzīvojam? Nē, mēs pēc stereotipiem dzīvojam. Mums tikko bija pacients, kuram, manuprāt, bija tu 90 gadiem, kuram atklāts HIV infekcija. Jā. Un ir mums 50-60 gadīgi, kuriem atklāja. Un, diemžēl, šādā vecumā mēs bieži vien atklājam ļoti novēlot. Tad, kad jau parādās šīs te saucamās oportunistiskās infekcijas, kad jau vairs tā HIV infekcija jau gadiem ir bijusi organismā. Ja, un tad ir svarīga tā stadija, kad tiek atklāta? Ir ļoti svarīgi agrīni atklāt. Un vienīgais veids, kā agrīni atklāti testēties. Nekā savādāk. Ja. Par C hepatītu savukārt, cik bieži to izdodas laikus izķert vai atklāt? Vai tur mēs arī esam, nezinu, ceturtā vai kurā vietā no beigām, ja skatāmies, vai nav tā situācija tik švaka? Jāsaka, ka diezgan bieži mums izdodas atklāt laicīgi un mums izdodas C hepatīts ir ļoti labs ar to, ka mums ir ļoti efektīva ārstēšana. Mēs 97-98% varam izārstēt. Ja? Tātad no 100, ko ārstējam, 98 ir izārstēti. Ja? Ja tas tiek atklāts, pirms vēl ir izveidojusies ciroze vai vēzis, tad mēs cilvēku pilnībā izārstējam. Ja? Statistika mums, diemžēl, ir sena. 2008. Gadā mūsu mediķi iniciētas epidemioloģiskais pētījums rādīja, ka mums ir 1,7% prevalence. Ja? Tas Latvijā pār pa 30 tūkstošiem iedzīvotāji ir inficēti. Ja? Šobrīd mēs ļoti gaidām veselības ministrijas plānā ierakstīto epidemioloģisko pētījumu populācijai. Ja? Mums pa tām marginālām grupām saucinām, mums ir zināms, ka tur ir izplatība augstāka gan narkotiku lietotāju vidū, gan patversmu iemītniekiem, gan psihiatrisko slimnīcu iemītniekiem. Bet arī populācijā mums ir pietiekam augsts šī izplatība. Un tur ir daudz grūtības tāk izķert tos cilvēkus, kuriem ir, tāpēc mēs aicinām katru, kurš nereiz nav pārbaudījies, pārbaudīties, jo ja šī infekcija apstiprinās, mēs izārstēsim. Ja? Mums ir iespējas un valsts apmaksāt medikamenti. Lūk, vēl viens iedrošinājums no jūsu puses, ka nav jābīstas tā, ka tagad tiks diagnoze bezmaz kā krusts pāri paziņot. Jā, un es vēl vēlos piebilst, kas attiecas uz C hepatītu, mēs varam izārstēt pilnībā, kas attiecas uz HIV infekciju, mēs varam ļoti labi
kontrolēt šo slimību. Mēs varam ar medikamentiem panākt status, ka cilvēks var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, strādāt, mācīties, ceļot, radīt un audzināt bērnus. Un viņš var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Tā kā tas arī ir liels sasniegums, un no tā arī šobrīd nevajadzētu baidīties. Nu, ko, liels paldies par sarunu, par skaidrojumu. Es domāju, ka ja nenoķēra kāds vietas, uz kurām var doties, es saprotu, gan Austrum slimnīca, gan arī infektoloģijas centrs, tad Eiropas testēšanas nedēļa. Ierakstot to meklētājā, es domāju, šīs vietas pavisam konkrēti parādīsies, un tad ir iespēja pašam pieteikties un izvēlēties. Paldies par sarunu. Paldies.